Smiltenē ir uzbūvēts visskaistākais sociālo pakalpojumu centrs. Ļoti gaidīta diena Smiltenes pilsētē, Smiltenes novadam. Mēs atklājam šo daudzfunkcionālo sociālo pakalpojumu centru. Un manuprāt, kad mūsu pilsēta šāda centra atklāšana ir kļūsi daudz spēcīgāka, daudz labāka. Tā Latvijā to arī daudzās vietās šādas vietas, bet šeit ir vieta, kur beidzot cilvēkiem ir arī tā vieta saisties par cilvēku, saņemt cīņu un attieksmi un augt kopā pilnveidoties un kopā meklēt tos stipros punktus katrā. Dzīvot. Manuprāt, ka šis ir ļoti labs signāls no pašvaldības, kad mēs redzam, ka starp mums ir šādi cilvēki, kuriem nepieciešama šī palīdzība, un varam palīdzēt gan viņiem, tāpat arī viņu ģimenēm. Smiltene noteikti atšķirs ar to, ka ārkārtīgi pārdomāts pakalpojums gan no telpu viedokļa, gan arī patiešām var teikt, ka šīta pakalpojuma izveidī vadīja rūpes par cilvēkiem. Mūsu novadā cilvēki ar invaliditāti, ar garīgu raksturu traucējumu ir vairāk par 100 cilvēkiem. Ja mēs runājam vispār par cilvēkam ar invaliditāti, tad tie ir vairāk nekā 3000 cilvēki, kas dzīvo mūsu novadā ar invaliditātēm. Tad centrā kopumā ir 5 veidu pakalpojumi, viens no tiem ir grupu māja, tad mums ir dienas aprūpes centrs pieaugušajiem, dienas aprūpes centrs bērniem, specializētās darbnīcas, kas ir domāts pieaugušajiem, un tad ir arī sociālās rehabilitācijas pakalpojumi, logopēds, fizioterapēds, ergoterapēds un psihologs. Es te jūtos ļoti labi un jau es vairāk man ir sadraudzībā ir ar meitenēm.